Šodien atklājies, ka divi no četriem tiesnešiem, kuriem bija uzdots izskatīt Zolitūdes traģēdijas krimināllietu, uzskata, ka viņi to tomēr nevar darīt un tādēļ nolēmuši sevi no šīs apjomīgās lietas atstatīt. Tie ir tiesas sastāv priekšsēdētājs Erlens Ernsons un tiesnese Dzintra Zemitāne. Kādi ir tiesnešu argumenti un kāpēc viņiem pagaidām uzdots turpināt darbu pie šīs lietas, stāsta Andris Lācars. Kā mums skaidroja Zemgales priekšpilsētas tiesas priekšsēdētāja Daina Treja, tiesnesis Erlens Ernstsons sevi atstatīs, jo apsūdzētā Ivara Sergeta advokāts Artūrs Zvejsalnieks ir viņa bijušais kolēģis. Tiesnesis Ernstsons pazīst arī cietušo Skadmaņu ģimeni un ar Zvejsalnieku un Mārci Skadmanu uztur virtuālu draudzību Facebook. Savukārt tiesnesi Dzintra Zemitāne personīgi bijusi labi pazīstama ar bojā gājušo ugunsdzēsēju Vilni Šteinīti. Šie fakti tiesnešu prāt radīs aizdomas par viņu objektivitāti. Tiesas priekšsēdētāji gan neuzskata, ka šie būtu neapstrīdami interešu konflikta apstākļi. Tādēļ tiesnešu atteikšanās tiek atzīta par nepamatotu un abiem dots uzdevums turpināt krimināla procesa veikšanu vismaz līdz pirmajai tiesas sēdei. Un tad noskaidrot jau tiesas laikā, vai dalībniekiem ir iebildumi pret kādu no tiesnešiem. Ja tādi iebildumi būs un tiesneši tiks noraidīti, būs jāizvēlas no atlikušā tiesnešu skaita. Pavisam Zemgales priekšpilsētas tiesā ir 14 tiesneši. Diviem no tiem jau sākotnēji bija apstākļi, kuru dēļ tie jāatstata. Vienam tieši interešu konflikts, otrs lēmis par drošības līdzekļiem Zolitūdes lietā. Pārējie, lai gan ir tiesīgi iztiesāt krimināllietas, taču šajā jomā nav specializējušies. Tomēr šos tiesnešus nāksies nozīmēt darbam Zolitūdes tiesas sastāvā, jo nodot lietu kādai citai priekšpilsētas tiesai drīkst tikai tad, ja noraidījums saņems visi Zemgales priekšpilsētas tiesā esošie tiesneši. Jau ziņojam, ka Zolitūdes traģēdijas krimināllietu paredzēts skatīt kolēģiāli vairāku Zemgales priekšpilsētas tiesas tiesnešu sastāvā. Bija paredzēts, ka tiesas sastāvu priekšsēdētājs būs Erlens Ernstsons un ar viņu kopā lietu skatīs arī tiesnese Zemitāne un Aiga Freimane. Savukārt rezerves tiesnese būs Elīna Leitāne. Lietas skatīšana notiks pirms dažiem gadiem uzceltajā administratīvās apgabaltiesas sēkā Baldonas ielā. Andris Lācars, Odita Krenberga, Latvijas televīzija.